Tas ir pilsētas lepnums pašā Cēsu centrā. Tagad viena no skaistākajām Latvijas pilsētām vilinās ne tikai ar senatnes liecībām, bet arī ar modernu celtni. Jaunajā Vidzemes koncertzālē iecerēti kvalitatīvi kultūras un mākslas notikumi. Notikums ir arī ēkas fasāde un interjers. Cēsī šodien viesojās Andrejs Volmārs. Atšķirībā no Rēzekne uzbūvētās koncertzāles Gora un Liepājā topošā Lielā Dzintara, Cēsu koncertzālē saglabāts kultūrvēsturiskais mantojums. Pēc arhitekta Jura Pogas projekta vairāku līmeņu ēka ar sešstāvu stikla torni vertikāli piekļāvusies arhitekta Augusta Malvesa 1914. Gadā izbūvētajam, tagad restaurētajam viesītes biedrības namam. Kultūrvēsturiskais mantojums saglabāts arī interjera elementos un detaļās. Šai lustrai ir 100 gadu. Savukārt pēc 100 gadiem atklāts senais balkoniņš, kas visu šo laiku bijis paslēpts aiz sienas. Būve ir daudz funkcionāla. Lielajā zālē ir 800 vietas. Balkonā krēsli izvietoti pa perimetru. Šāds risinājums ir unikāls. Vēl ir ēģeļu zāle, kino un teātra zāle, izstāžu zāle. Koncertzāles nākotnē būtiski tas, ka 8 gadus Cēsīs notiek ļoti kvalitatīvais pilsētas mākslas festivāls, ko rīko aktieris un uzņēmējs Juris Žagars. Es domāju, ka pilnīgi noteikti, jo tas ceļš uz koncertzāli bija ļoti metodisks. Sākās ar Cēsu 800 gadus svinībām, kuras tika norganizētas varens un grandiozes. Pēc tam Cēsu mākslas festivāls ļāva neatzist. Šai uzkarsušai krāsniņai visu laiku noturēt to sajūtu, ka Cēsīs ir tā vieta, kur var notikt kvalitatīvu mākslas pasākumu, un tad, protams, ir koncertzāle. Tagad mums jātur ir silts tas koncertzāles segments, lai mēs varētu iziet uz savu nākamo soli, kas ir laikmetīgās mākslas centrs. Un tādējādi mēs pamazām šo pilsētu piepildīsim un padarīsim par Nu, ja ne Latvijas kultūras galvaspilsēta, tad katrā ziņā kultūras galvaspilsēta ārpus Rīgas pilnīgi noteikti. Cēsīs ir spēcīgi pašdarbības kolektīvi, to ir 13 ar 400 dalībniekiem. Rītvakar šeit skanēs un nāks iekšā Vidzemes novada, Vidzemes reģiona, amatieru kolektīvu kori, deju grupas, pūtēju orķestri, folkloras ansambļi, Mātiņa Klišāna vadībā. Un noslēgsim šo atklāšanas akordus ar pirmdienas koncertu, kas ir Armanda Dābula solo koncerts, kur skanēs klavieru mūzika. Armands ir sagatavojis īpašu programmu šai atklāšanas reizei. Un strādāsim visu vasaru, turpināsies Cēsu festivāls, un tad rudenī maza pauzīte un iesāksim jau savu pirmo īsto koncertu sezonu. Koncertzāles būvdarbu izmaksas vairāk nekā 13 miljoni eiro. Vairāk nekā 10 miljonus devis Eiropas reģionālās attīstības fonds, vairāk nekā 2 miljonus Cēsu novada pašvaldība, mazāka par 500 000 ir valsts budžeta dotācija. Jaunā nama grafiskā simbola autors ir mākslinieks Ilmārs Blumbergs. Uzrakstam Cēsis, viņš izvēlējies latviskās vizuālās identitātes pamatvērtību geometrisko ornamentu. Virs Cēsu vārda zib gaujas ūdeņi, 5 viļņi kā noš zīmju kopa, virs 5. viļņa gaujas ūdeņu piliens. Cēsu koncertzāles vērienīgo atklāšanas koncertu Latvijas televīzija parādīs pēc panorāmas. Andrejs Volmārs, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.